Igaunis karos pat ir. Igaunis man ir iepriekš. A kas tas ir pa Gājienu, kam pa godu? Viņš ne jau nav jūtējis. Alarms ir. Tu jau dejo citur un savādā. Jā, tu viens ātumā ar mašīnu šāk viss nonest. Priekšā, mošā būtu. Tā vieta ņemam ir. Vairāk tā. Arī. Varētu zindā piesaties aizbēr arī. Vai jautņā gulēt. Gulēt uzpār, kā nevaldīt.